Re, viss ēters ir te! Šodien turpinās Ziemassvētku laiks un aizvadīta vēl viena svētku diena. Tomēr Latvijā daudziem šie svētki paliks atmiņā ar slimības dēļ atceltām ģimenes vakariņām. Latvijā plaši izplatās gripa un citi vīrusi. Pārpildīti ir bērnu slimnīcas uzņemšana un absolūtā krīzes režīmā darbojas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas, saņot 2000 zvanu dienaktī. Turpin Aija Kīnce. Pirmie, kas sastopas ar slimnieku vilni, ir aptiekāri. Sūdzības esot identiskas – augsta temperatūra, klepus, kakla sāpes un iesnas. Sākās nenormāla temperatūra, drudzis, viļņveidīgs ar augstuma viļņiem un tad atkal ar karstuma viļņiem. Viss pilns komplekts. Vakar pamodos temperatūra vispār nemaz, no 39 uz 36. Visi slimo. Man rīt slimības 9. diena šodien. Sāku slimot pirms svētkiem. Zvanīja ģimenes ārstē, lika uztaisīt Covid testu. Covida nebija. Man visi veseli izņemots vecākais. Mazdēls jau noslimojās nu pat 20. Viss pocas izpotējis es esmu. Pilnīgi arī tagad. Gripai un to pēdējo arī visu pilnīgi. Simtiem saslimušo zvanu uz NMPD gandrīz paralizējot dienesta darbu. Tas ir pārsniedzis par to, ko mēs gaidījām, un pašlaik dienaktī mēs apstrādājam tieši uz ārkārtas tālu un 113 ap 2000 zvanu. Tas svētku laikam ir neierasti liels, un jāsaka, ka vismaz 300-400 no šiem zvaniem nav saistīti ar ārkārtas situācijām, un ir saistīti tiešām ar temperatūru, ar to, ka cilvēks grib saņemt padomu vai konsultāciju. Dienesta vadītāji atgādina, ka elpceļu slimības vai gripas gadījumā ģimenes ārsts atver slimības lapu un izraksta zāles pa telefonu. Cilvēkus visvairāk biedējot tieši augstā 40 grādu temperatūra, kas turas vairākas dienas. Un tas ir iemesls, kāpēc daudzi vecāki bērnus ved uz vienības gatvi Rīgā. Karsti šajās dienās iet arī bērnu slimnīcas neatliekamās medicīnas centrā. Nu jau katram otrajam vai trešajam bērnam, kurš iestājas ar augstu temperatūru, diagnosticē tieši gripu. Gripas ir ļoti daudz, pieejamība pie ģimenes ārstiem svētku dienās nav, un tāpēc vēršas pie mums. Augsta temperatūra, klepus, iesnas, tas ir galvenās tā kā sūdzības. Atsevišķiem bērniem arī vēmšana, šķidrāk vēdera izeja. Zinot, ka priekšā arī jaungada svinības mediķi aicina laicīgi iegādāties zāles un būt gataviem. Pašlaik ir vīrusu sezona, tie tiešām ir visi pēc kārtas, ne tikai vairs Covid un gripa, bet arī citi vīrusi. Un mums ir jārēķinās ar to, ka mums jātiek galā šīm situācijām, kamēr nav iestājušās nopietnas komplikācijas. Tāpēc nevajadzētu zvanīt vismaz uz tālu un 113 noteikti nē. Informācija par dežūrārstiem, kuri pieņem brīvdienās, ir Nacionālā veselības dienesta mājaslapā. Bērnu slimnīca iesaka izmantot portālu Vesela pasaule LV, kur aprakstīts, kā mājās palīdzēt bērnam. Aija Kīncolovs, Peršavits, Latvijas televīzija.